Re! Viss ēters ir te! Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija pieprasījusi pašvaldībām saulaicīgi izstrādāt operatīvus rīcības plānus okupācijas varu slavinošu objektu demontāžai un tos līdz 5. augustam iesniegt ministrijā. Tas arī būs viens no tematiem, ko šorīt mēs ar nozares ministru Arturu Tomu Plešu pārnāsim plašāk. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja tāds, ka 5. augusts galīgi nav aiz kalniem, ir jau šo piekdienu vai pašvaldības līdz šim ir bijušas atsaucīgas vai kādas vietvaras jau ir iesniegušas šādus plānus un ko tad ministrija tālāk ar šiem plāniem darīs? Šiem pagātnes rēgiem ir jāpaliek pagātnē, un šiem padomju okupācijas slavinošiem pieminekļiem nav vietas Latvijā, it sevišķi ņemot vērā šos apstākļus, kad Krievija asiņēma karo Ukrainā. Un līdz ar to katrai pašvaldībai ir jāiesaistās šajā te darbā un būtībā jāievēro likums, kuru Saeima ir pieņēmusi. Mēs līdz šīs nedēļas beigām gaidām no pašvaldībām plānus, kādos termiņos un kādā veidā šie darbi tiks īstenoti. Ir jāsaka paldies jau tām pašvaldībām, kuras negaidot šo te konkrēto likuma normu jau savu darbu ir izdarījusi, bet uz šo brīdi vēl neviena pašvaldība šos plānus iesniegusi nav. Tā kā vēl ir termiņš, kā arī minējā, tā kā noteikti piekdien mēs redzēsim to kopā un daudz skaidrāk. Mēs pat labam fonā redzam uzvaras parka pieminekli šeit Rīgā, un tas ir viens no visplašāko ažiotāžu arī interesi raisošajiem objektiem. Vai ministrija ir, kas zināms par galvaspilsētas plāniem? Rīgas galvaspilsēta jau pietiekami detalizēti arī publiski skaidroja, cik nu tas ir iespējams ņemot vērā šīs situācijas sensitīvo raksturu, to, kādā veidā tie potenciāli darbi ir plānot. Mēs sagaidām, ka arī to informāciju sniegs mums, bet ir skaidrs, ka šī iedzīvotāja griba vistiešākajā mērā ir jārealizē, un ir skaidrs, ka arī šim piemineklim nav vairs vietas uz mūsu zemes. Tātad līdz 5. augustam arī par šo pieminekli par pilnīgi visiem pieminekļiem, kuri ir ietverti šajā te ministru kabineta noteikumos, kopumā 69 pieminekļi visā Latvijā vairākās pašvaldībās. Tikmēr Daugavpils doma iesniegus pieteikumus Satversmes tiesā par totalitāros režīmu slavinošu objektu demontāžu apstrīdēšanu norādīts tiek, ka valsts iejaucas pašvaldību autonomijā funkcijā gādāt par savas administratīvās teritorijas labiekārtošanu. Kāds ir jūsu komentārs, vai šī situācija ir pārnāca ar Daugavpils domas vadību? Saeima ir pieņēmusi likumu, kurš pašvaldībām ir jāievēro, līdzīgi kā daudz citi, un arī tas, ka ir iesniegts pieteikums Satversmes tiesā, pašvaldībai neatceļ pienākumu realizēt to, kas ir noteikts likumā. Respektīvi, izskatīšanai. To mēs redzēsim, kad tas faktiski notiks, bet jebkurā gadījumā likums šobrīd ir spēkā, un tas ir jāpilda. Vai jūs pats personīgi ar Elksniņa kungu esat par šo tematu runājis? Mēs esam pārunājuši daudz un dažādas tematikas, zinot to, cik un kā Daugavpils mērs pēdējo pusgada laikā ir dažādas gan publiskas akcijas, tā teikt, organizējis un arī dažādos pasākumos piedalījies. Šis noteikti būs tas lakmus papīrs, kas parādīs skaidru situāciju, kurā vietā Elksniņa kungs atrodas. Bet tieši vēršanos Satversmes tiesā ar Elksniņa kungu esat pārnājis? Tā ir viņa brīva griba. To viņa var darīt. Jebkuras pašvaldības vadītājs to var īstenot, bet jebkurā gadījumā likums ir jāpilda, tas ir pieņemts, un arī Daugavpilī esošo pieminekļu ir sarakstā, kuri jādemontē. Valsts drošības dienas atzinis, ka Krievijas un Baltkrievijas spēcdienas ieinteresēti savervēt Latvijas pierobežu pašvaldību amatpersonas. No varam puses raugoties vai bijušas kādas pārunas ar vietvaru vadītājiem norādes, tādas preventīvas rīcības darbības šī jautājuma sakarā? Šeit lielākais darbs ir patiesi arī drošības dienestu kompetencē, kuri, kā es zinu, ir aktīvi ar pašvaldību vadītājiem arī konsultējas un strādā. Taču otrā pusē, protams, ir arī pietiekami svarīgs informatīvais darbs, kur pašvaldībām ir jāveic sevišķi pierobežas pašvaldībās, lai informētu sabiedrību par aktuālajām norisēm un tas, kas iedzīvotājs sagaida. Tur mēs redzam, ka, diemžēl, vēsturiski ir ilgstoši nav bijusi politika attiecībā uz to, kādā veidā mēs varam informāciju nodot saprotamā un pieejamā veidā iedzīvotājiem, kas dzīvo tur. Tagad tas ir jādara.
Bet nu, tad šobrīd, ja jūs sakat ilgstoši, tas nav bijis darīts, varam jūs pārziņā pietiekamiem ilgu laiku, ko ministrija dara lietas labā? Nu, redzēt, mēs nevaram atbildēt pilnīgi par katru par katru politikas jomu. Mēs ar pašvaldību vadītājiem aktīvi strādājam, aktīvi komunicējam dienā par visdažādākajiem jautājumiem. Un, protams, arī šie jautājumi, kas skar sabiedrības saliedētību, ir, protams, dienas kārtībā. Tuvojas rudens ziemas un ir apkuras sezona, un Latvijā iedzīvotāju vidū radusies tāda strauja interese par saules paneļu uzstādīšanu, kam atbalsts sniedz arī valsts, un iepriekš bija iezīmēti vairāk trūkumi, nu, piemēram, atbalsts saņemšanas nosacījumos arī prasību samērīgumā, kā šobrīd šie trūkumi visi ir novērsti, cilvēki tā veiksmīgi iedzīvotāji var pieteikties saules paneļu uzstādīšanai. Ja mēs paraugamies uz statistiku, tad patiesi cilvēki ļoti aktīvi izmanto šo te iespēju. Ja paraugamies valsts mērogā, ja janvārī kopumā 2000 mājsaimniecības bija aprīkots ar saules paneļiem, tad tagad nedaudz vairāk kā pusgada laikā kopā tas skaits ir 6000 un vairāk. Kas attiecās uz atbalsta programmu, kur ir mūsu pārziņā, jau te jau 1300 mājsaimniecības ir izmantojuši šo te iespēju. Un patiesībā arī pēdējo nedēļu norises, kad iedzīvotāji saņēmuši šos te ārprātīgi lielos jaunos gāzes rēķinus, ir vēl vairāk pastiprinājusi interesi par šo programmu, kas tādā ziņā ir pozitīva, jo cilvēki domā par to, kādā veidā samazināt savus elektrības rēķinus. Varam atzīst, ka ir bijuši kādi trūkumi šajos izstrādātajos nosacījumos? Mēs neredzam, ka ir bijuši trūkumi. Mēs vienkārši esam šo te tā teikt programmu uzlabojuši, lai pēc iespējas plašāks iedzīvotāju klāsts šo programmu var īstenot, un mēs turpināsim uzlabot šo programmu, lai iedzīvotāji visā Latvijā ērti var šo te atbalstu saņemt. Jūs runājat par iedzīvotājiem visā Latvijā, bet nu, vismaz no publiski izskanējušajām ziņām rodas iespējas, ka pilnīgi noteikti ne visi iedzīvotāji var īstenot šos te iespējas, kaut vai tāpēc, ka tiek draudēts ar reidiem tiem, kas jau ir uzstādījuši saules paneļus, pārāk jaudīgi, pārāk daudz elektrības tiek saražots, cilvēki neziņā rausta plecus, nu tad varbūt, ka man labāk to nemaz nedarīt. Tas tiešām ir ļoti nepatīkami, tādēļ es arī publiski paudu ļoti sašutumu par to, ka šādā veidā nav tas pareizais ceļš, kā cilvēks mudināt samazināt rēķinus, draudot ar reidiem, draudot ar izrēķināšanos vai kaut ko tamlīdzīgu, jo diemžēl arī es aktīvi šobrīd braukāju pa reģioniem ar saviem ministrijas kolēģiem, kur mēs stāstām par šīm atbalsta iespējām, un cilvēki patiesi jautā, vai jaudas pietiks tīklā, vai tagad brauks pie manas mājās uz reidiem, ko man darīt. Un tādā ziņā šīs te atbalsta pasākumus mums ir jāskaidro, ka cilvēkiem, ka jūs varat izmantot un viss būs kārtībā. Tā kā, diemžēl, ir jādara dubultas darbs, bet mēs to darīsim, lai cilvēku šo atbalstu izmantot. Bet tā situācija ir infrastruktūra. Šobrīd tad ir kāda? Cik tad mājsaimniecības, nezinu, var uzstādīt tiešām reāli? Mājsaimniecībām nav ierobežojumu. Nav nekāda ierobežojuma. Mājsaimniecībām ierobežojumu saules paneļu uzstādīšanai nav. Visu, ko uzstādīs, nav. Visu paņems tīkls pretī, viss darbosies, nekādas pārslodes. Tā kā sadals tīkls to arī ir paudis, mājsaimniecībām ierobežojumu nav. Ēkam, kurā tiek veiktas kāda saimnieciskā darbība, vai tur ir un ja cilvēks tur arī dzīvo vienlaikus? Jā. Tur ir atsevišķs nianss, ar ko es aicinu iepazīties iedzīvotājus Latvijas vidas investīciju fonda mājaslapā, kur sīkāk ļoti daudz un dažādi jautājumi ir par programmu atbildēt. Tas interesants jautājums, kā tur sadalīt, piemēram, sēžu viestabā ar datoru, strādāju, esmu guļamistabā, izmantoju elektrību, tur tas atbalsts ir, kaut kur nav? Tā sanāk? Nu, tik skrupulos tādā ziņā tas nav. Vienkārši, ja fiziski mājsaimniecībā tiek īstenot uzņēmējdarbība, tad, protams, tas ir atbalsts uzņēmējdarbībai un tādā veidā arī no starptautiskiem normatīviem aktiem to vienkārši nevar piemērot. Bet mēs esam gājuši tālu ceļus priekšu, lai sniegtu atbalstu plašam iedzīvotāju lokam. Tik tiešām mēs redzam, ka situācijas ir ļoti dažādas, bet mēs aicinām cilvēkus sazvanīties ar Latvijas vidas investīciju fondu. Tur eksperti ir atsaucīgi, palīdzēs atrisināt pilnīgi jebkuru situāciju, kāda var rasties. Jūs minējāt 1300 mājsaimniecību. Tei 1300. Cik daudzām vēl ir pieejams finansējums? Cik tas finansējums maciņš ir liels? Jā, šobrīd izmantotais finansējums ir aptuveni 4 miljonu eiro apmērā. Kopējā programma ir 30 miljonu eiro un darbosies līdz nākamā gada beigām. Taču, ja būs nepieciešamība vēl paplašināt gan finansējumu saņēmēju loku, gan arī šo termiņu pagarināt, mēs to darīsim. Jo svarīgākais ir ļaut iedzīvotājiem samazināt elektroenerģijas rēķinus. Bažas arī izskanējušas par šiem saules paneļu
piegādātājiem, uzstādītājiem, ka ir tirgu pamanīta arī nesertificēta, piemēram, prece vai neatbilstoša. Kā ir ar tādām drošības pārbaudēm šajā ziņā? Nu, tur vai valsts kaut kādā veidā vispār iesaistās? Nu, tur ir atbildīgās institūcijas, kuram šis tādā ziņā arī ir jākontrolē. Protams, mēs redzam, ka arī pat bez atbalsta tas pieprasījums ir salīdzinoši liels un interesi liela. Taču ir labi, ka cilvēki spēja izmantot šo atbalstu, kas tādā ziņā palīdz viņiem arī ģimenē atstāt vairāk naudas un domāt par citiem jautājumiem. Ir skaidrs, ka arī šis te bizness Latvijā turpinās attīstīties, ņemot vairāk arī biznesa pusei ir interese par šo. Tas nozīmē, ka kopumā būs Latvijā aizvien vairāk kompānijas, kas uzstādīs saules paneļus un tos arī apkalpos. Lielo pilsētu asociācija atzinās, ka lielajām pilsētām vēl maz skaidrības par nākamo apkures sezonu. Arī Saeimas atbildīgās komisijas vadītājs Krišāns Feldmans min, ka barga ziemas gadījumā Latvijā dabas gāze varētu pietrūkt. Kas ir tie signāli, ko šobrīd saņem ministrija, cik sarežģīta būs apkures sezona? Mēs tikāmies ar Lielo pilsētu asociāciju un pārunājām šo situāciju. Un es teiktu, ka mēs nonācām arī pie kopīgas izpratnes par tiem darāmajiem jautājumiem, kas ir jādara. Un kopumā arī teiksim, tā viesām skaidrību par daudziem neskaidriem jautājumiem. Kas ir tas būtiskākais, kas šobrīd piemēram, liels jautājums bija par to, vai šķelda pietiks, vai šis resurss Latvijā ir pietiekams. Un mēs redzam, ka eksporta līmeņi pēdējo gadu laikā nav bijuši tik zemi, kā tas ir šobrīd. Tas nozīmē, ka šķelda paliek šeit uz vietas un pašvaldības kopīgi ar Latvijas valsts mežiem turpēc noteikts arī metodikas šos iepirkumus veiks. Taču, kas ir vēl svarīgāk, nākamajā nedēļā valdība lems par šiem te, tā teikt, tiesību aktiem, lai iedzīvinātu 350 miljonu eiro atbalsta paketi iedzīvotājiem. Un mēs no attīstībai pār puses, arī to pārunājot valdē, redzam, ka nepieciešams atbalsts, kas varbūt šobrīd iztrūkts, ir iedzīvotāji, kuri savas mājas mājasēmniecības apkurina ar mauku. Tā ir vairāki 10 000 mājasēmniecību. Par šķeldu runājot, izskan arī aicinājumi vēl samazināt šķeldas eksportu. Nu, mēs redzam, ka pēc esošajiem aprēķiniem un datiem šķeldas resursi Latvijā netrūkst. Jūs minat, tātad vajadzīgs būt atbalsts arī cilvēkiem, kuri kurina savas mājas ar mauku. Cik liels finansiāla izteiksme varētu būt šis atbalsts? To mēs noteikti ar kolēģiem koalīcijā diskutēsim. Mēs vienlaikus saprotam, ka nevar būt tāda situācija, ka mēs sniedzam atbalstu cilvēkiem ar granulu katli, kuriem ir gāzes katli, bet cilvēki, kuri ir parasti vistrūcīgākie un kuri apkurina ar mauku, tie paliek ārpus atbalsta. Par malku tātad aprēķinu šobrīd nav? Tas mājasēmniecības skaits ir vairāki 10 000, un tur tādā ziņā arī skaidri aprēķini tādā ziņā būs. Es nedomāju, ka šajā brīdī, kad mums ir jāsagatavojas apkuras sezonai un jāsniedz iedzīvotājiem nepieciešamais atbalsts, kā pāris miljonu eiro var nozīmīgi ietekmēt šo atbalstu virzienu. Cilvēki, kas kurina ar malku, un, nu, diemžēl tīri arī tādās privātās sarunās atzīst, nu, jā, atveda nekādu čeku, neiedeva cenas skaipa debesīs. Diezgan liels varētu būt arī pelēkais sektors tieši malkas tirdzniecībā. Nu, tur tās situācijas ir dažādas. Ir cilvēki, kā jebkurā biznesā, kur strādā ēnas pusē un kur strādā, tā teikt, Baltijā pusē. Tā kā tur būs arī skaidrs piedāvājums, kādā veidā mēs redzam, ka apkuras sezonā to var subsidēt, jo tas patiesi ir svarīgi. Ja ir ziņas, kuras ienāk no reģioniem, arī ministrijā, tad šīs ir tās ziņas, ka cilvēki jautām prasa, kas būs ar tām mājasēmniecībām, kuras izmanto mauku. Bet ar koalīcijas biedriem jūs esat jau runājuši par šo jautājumu? Mēs vairākas reizes par šo jautājumu esam diskutējuši, diemžēl vēl neesam sadzirdēti, bet par to mēs turpināsim diskutēt, lai mēs rezultātu panāktu. Vakar 1. augusta diena, kad beidzās depozīta sistēmas pārejas periods, mums vakar valsts vidas dienesta vadītāji atzina, ka ir arī tirgotāji, kas, nu, vilcinās iesaistīties šajā sistēmā, ko ministrija šobrīd redz var darīt, lai šī situācija mainītos. Jāsaka, ka valsts vidas dienests un arī depozīta sistēmas operators šajā laikā ir bijis pietiekami aktīvs, lai iesaistītu tirgotājus depozīta sistēmas ieviešanā, ir veiktas gan pārunas tirgotājiem. Mēs redzam, ka ir atsevišķiem, tās ir arī bijušas sekmīgas un beigušās ar rezultātu. Protams, šis pusgads ir bijis ļoti nepieciešams pilnīgi visiem, kā iedzīvotājiem, tā tirgotājiem un ražotājiem, lai saprastu, kādā veidā sistēma strādā, un prieks, ka tā ļoti labi darbojas, jau vairāk nekā 80 miljoni šo te pudeļu iepakojumu ir nodota sistēmā, un mēs redzam, ka iedzīvotāji interesi ir, un tas nozīmē, ka šī sistēma ir jātīst tālāk, un to mēs arī
darīsim. Nākamajā gadā sistēmu paplašināsim uz jauniem dzērieniem.